Ēnudienā skolēniem iespējams izzināt savu nākotnes profesiju, dodoties pie kāda sevi interesējošās nozares pārstāvja un sekojot viņa darbam vismaz 4 stundas. Jau vairākus gadus lielu interesi skolēni izrāda par Jēkabpils rajona centrālās slimnīcas ķirurģijas nodaļas vadītāja Jāņa Daneviča profesiju. Veicās labi, interesi liela, nācās pusē atteikt, diemžēl. Tie, kas pirmie pieteicās, tie mēs arī apsolīju un paņēmu, jo tas tomēr prasa arī tādu arī no manas puses gatavošanos, noskaņošanos, un lai tā programma būtu tiešām piesātināta, ne tikai viņi sēdētu kaut ko mēs pārunātu pie vēsturiem, bet tiešām ikdienā skatītos to tempu, kāds ir medicīnā, kāds ir ķirurģijā. 6 jaunieši, kas ēnoja ķirurgu, bija zinoši un ieinteresēti. Viņiem pat tika atļauts vērot vairākas operācijas. Par pirmajiem iespaidiem pēc operācijas jauniešus iztaujāja skolnieces, kas ēnu dienā sekoja līdzi Vidusdaugavas televīzijas filmēšanas grupas darbam. Mēs bijām diezgan smagā operācijā, ortopēdiskā operācijā, kur lika kopā kaulus. Bija ļoti interesanti paskatīties, kā tas notiek. Bail nebija, bija drīzāk interese. Nebija laika domāt par to, cik ir bail vai cik nav bail, bija interesi skatīties un vērot un domāt līdzi, ko tas viss nozīmē. Cik efektīvi notiek šī ēnošana un cik daudzi no ēnotājiem arī izvēlas tiešām šo profesiju? Es domāju, ka šis ir ļoti labs projekts. Es esmu apmierināts, domāju, ka ēnas arī gūst to iespaidu, kā tas viss notiek. Es domāju, ka šis projekts tikai jāturpina. Laba domas piespēlēt man, izsakot līdzi tam, varbūt ne man, bet tiem, kas organizē šajā dienu, ka tie, kas atnāk un interesēt par šo profesiju, cik tālu viņi aiziet un cik tālu viņi tikuši. Vairāki jaunieši ēnu dienā iepazinās arī ar Jēkabpils pilsētas domes darbu, ēnojot 2 pilsētas domes deputātus, kā arī sabiedrisko attiecību speciālistes. Ieva Lapiņa arī nākotnē domā apgūt sabiedrisko attiecību speciālistes profesiju. Kādi iespaidi rodas ēnojot un vai tu to atkārtos nākamgad? Iespēja rodas, protams, tie labākie saistībā ar manu nākotnes profesiju, jo tagad saprotu, ka es tiešām to vēlos mācīties un domāju, ka nākošu gadu es centīšos tikt uz kādu sabiedrisko attiecību firmu. Savukārt citi skolēni iejutās arī radošāku profesiju pārstāvi lomās. Piemēram, Jēkabpils pamatskolas skolniece Megija viesojās ziedu veikalā, kur apguva floriste darba iemaņas. Floristiem darba nekad netrūkstot, pastāstīja viena no veikala darbiniecēm, sevišķi tagad, kad tuvojās 8. marts. Ēnu dienas beigās par savas iecerētās profesijas plusiem un mīnusiem secinājuma bija arī Zanei Vikšerei, kas ēnoja Vidusdaugavas televīzijas darbu. Otra puse ir daudz savādāk, ir ļoti grūts un smags darbs un maza privātās dzīves, bet tas neliek man pārdomāt, tas ir tas, ko es vēlos, un tad redzēs, vai tas izdosies, bet principā jāuz to es eju.